Re, viss ēters ir te! Pirmais alternatīvās kameramūzikas performanču virknējums ziemas epizode tapa pērn gadumijām aizsēdes un pandēmijas ietekmē. Interese par dažādu mākslinieku simbiozi bija tik liela, ka arī šogad audio-vizuālo raidījumu vairāku stundu garumā nolemts turpināt un veidot par tradīciju. Kusansi liek iekšā arī dažkārt bēdīgus skandarbus vai ļoti dramatisku mūziku uzliek, bet tāpat laikā, protams, tas viss mijās ar ļoti eksperimentāliem darbiem. Tā šogad ziemas epizodē būs dzirdami fragmenti no operām Baņuta un Nezināmais nezināmais, kā arī citi jauni dueti. Cēsīs ir malu tāds Alberto Vado, un viņš ir tāds tā kā lo-fi tāds hip-hoperis kopā ar klasisku pianistu, saliekot kopā, ko viņi var kopā izdarīt. Radās, man liekas, ļoti labs tāds neordinārs klasiski popsīgs gabals, triptihs patiesībā. Kopumā šo priekšnesumu veidos vairāki desmiti mākslinieku, tostarp arī dzejnieki, izdevēji un aktieri. Festivāla organizātori uzsver, ka vienlīdz svarīgs arī vizuālais fons un gaismas, kas radīs jaungada šoviem neraksturīgu, oriģinālu atmosfēru. Kvadrifroni jaunajā vietā, kur viņi tagad dzeļu ielā ir, tad ir KKC jaunajā diagonālē, tad mums ir pie mums pašiem, tu jau zini kur, un ir arī prīgs dzīvokļiem dažādiem, kā piemēram šis, kurš ir tādā pusremontā, bet tā ideja ir, ka mēs ejam vairāk arī uz to kameramūzikas pusi, kur kameramūzika kādreiz diezgan izteikti bija mājās. Biļetes par ziedojumu var iegādāties festivāla Sansusī mājaslapā. Ziemas epizode būs skatām līdz 3. janvārim, bet vēlāk būs pieejami arī atsevišķi tajā iekļauties skaņdarbi. Kristīna Viļuma, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.